Es teiktu, šī bija viena no vājākām spēlēm mūsu komandai šajā sezonā. Protams, var meklēt dažādus iemeslus, jā, mums vakar spēle 8:00 vakarā Kocēnos šodien spēle šeit. Vakar spēlējām divās maiņās, varbūt kaut kur nepaspējām kādu spēlētāju atjaunoties. Šodien arī, diemžēl, pusspēlē bija jāpāriet divās maiņās, trešos izmantojot reizēm. Tā kā es domāju, kaut kur nolūzām fiziskajā ziņā nespējām, jo ļoti daudz nepareiz pieņemt lēmumu spēlē. Tehniskais brāķis, tas viss rodās arī uz kaut kādu nogrumu fonu. Ļoti pelnīti, kurš uzvar. Tā kā, diemžēl, mēs nebijām pelnījuši šodien punktus. Vakardienas spēle. Kas notika vakar? Izlaist tomēr laikam 3 punkti. Jā, vēl viena sāpīga spēle, kas bija vakar. Nu, nav noslēpums, ka šajā sezonā mums ir stipri pamainījies sastāvs. Mums ir puses spēlētāji ir aizgājuši prom. Un vietā nākuši diezgan jauni spēlētāji. Ne tik pieredzējuši, kas ir aizgājuši projām. Protams, tās galotnes nu vēl nespējam nospēlēt tā kā vajag. Ja? Plus 3. Pieredzējušāka spēlētāja, pieredzējušāka komanda. Spēle noved 47. Minūtē ir 3 vārtu pārsvars, tad ir spēle ir jābeidz ar uzvaru. Ir jānoved līdz galam. Mēs, diemžēl, vakar to nespējām izdarīt. Protams, arī kaut kur vakar fiziski palūd nolūzām. Rubens spēlēja 3 maiņās, mēs spēlējām 2 maiņās, arī tas droši vien ietekmēja spēles rezultātus. Astoņnieks vēl ir reāls? Nu, es domāju, pēc šīs nedēļas nogales ir jānotiek 8. vai 9. pasaules brīnumam, lai mēs iekļūtu plēfos. Arī vinējot visas pārējās spēles, kas mums ir palikušas, man liekas, es nezinu, jārēķina, jāskatās tabulā, bet man liekas, diezgan problemātiski būtu iekļūt. Nu, protams, ja mēs rēķinām, ka pagājušā nedēļa bija ar apaļ nullīti vērtējami, ja turnīra tabulā, tad šodien mēs gājām kā uz pēdējo spēli, ja, un tāpat arī mēs zinājām pretinieku, ja, mūšsanā Ulbrok, ja, teiksim, parocīgi vai neparocīgi, ja, nu, vienmēr mums ir bijušas aktīvas un skaistas cīņas līdz pēdējām sekundēm, ja, un tādai spēlē mēs arī šodien gatavojamies, ja, un tiešām zēni šodien iznāca ar pilnīgi citu enerģiju, ar pilnīgi citu apņemšanos, ja, un varējām arī redzēt, ja, nu, spēles protokolā, protams, to nevad iekšā, ja, bet šodien bija, nu, es nezinu, vismaz 20-30 bloķētu metienu, ja, tas bija tiešām ļoti daudz, ja, un katrs spēlētājs, vai viņš ir uzbrucējs, vai viņš ir aizsargs, ja, katrs metās bumbai ceļā, un tas arī to rezultātu devi, ja. Protams, mēs arī vakar pastījāmies Rubens un Ulbroks spēli un bijām uztaisījuši, teiksim, video analīzi, ja, un mums galvenais bija, teiksim, ļoti labi un veiksmīgi tikt iekšā zonā, ja, un to mēs arī daudz maz izdarījām, ja, un to vidus zonu, kā saka, atlauzām vaļā, un tā arī mēs veidojām tos momentus, bet kā jau Ainārs arī teica, ja, varbūt arī Ulbrok kaut kur bija pagurusi, ja, tomēr ceļš, ja, un divas spēles divās dienās, ja, tas ir daudz, bet tajā pašā laikā, ja, trešajā trešdaļā, kad Ulbrokai vajadzēja, ja, viņi ieslēdz cits apgrieziens, kaut kur aizmirst par savu nogurumu, ja, un spēlēja ar pavisam citu enerģiju, ja, tā kā beigās Ulbrok varēja tur arī, kā saka, atgriezties spēlē, bet šodien tiešām komanda nospēlēja ļoti labi, pašaizliedzīgi. Vai pirmās 20 minūtes nebija pārāk bitlas, no kuras komandas? Protams, pirmkārt jau noskatoties vakardienas spēle, tā ir viena spēle, ja, un bijām gatavojušies uz viņu, ja, bet tajā pašā laikā mums bija arī jāapskatās, ko viņi ir šodien sagatavojuši, ja, aizsardzību un uzbrukumu, ja, tā kā varbūt pirmajā trešdaļā vairāk papētījām, ja, paskatījāmies, kas ir sagatavots no Ulbroks puses un tāpēc varbūt tāds rezultāts, bet nu tāds ir tas floorballs pirmajā trešdaļā varbūt bišam. Ko mēs varam gaidīt rītdien pret Rubeni? Vai būs punkti, vai būs skaists floorballs? Nezinu, vai būs skaists floorballs, vai būs punkti, bet es gribētu saglabāt tādu pašu pašaizliedzīgu spēli, un tad jau tie punkti un pārējais viss nekur nepazudīs.